Ir pagājusi aptuveni nedēļa kopš tās nakts, kad uguns nelaime mammu Egiju un viņas trīs bērnus atstāja bez mājām. Zinot, ka arī mēs bijām klāt notikuma vietā, cilvēki zvana, raksta un jautā, kā tad viņiem klājas šobrīd. Mēs esam atraduši dzīves vietu jau otrajā dienā. Man draugi fantastiskā ātrumā sagādāja visu gandrīz. Un, nu, ko draugi nevarēja, to atkal līdzcilvēki palīdzēja. Un tā atsaucība ir vienkārši nu, tā, ka tik daudz un intensīva, kad es esmu pateicīga par, nu, par katru, par labām domām, par labiem vārdiem, visu palīdzību, kura tika sniegta. Cilvēki zvanījuši, rakstījuši, vēlējušies atbalstīt gan finansiāli, gan mantiskā veidā. Kas mani pārsteidza, vieni paziņas bija gatavi no Liepājas atvest man ledusskapi. Tas tā tik traki, tas ir traki un mīļi vienlaicīgi, kad nu, ir gatavi darīt visu. Un jā, nu, visu sarūpēt palīdzēja. Gan tepat no Madonas, gan no Gulbenes, no Balviem. Nu, iesaistījās pilnīgi visi, gan draudzes vīri palīdzēja sakopt no rīta pagalmu. Nu, tāds riktīgs spēks ir cilvēkos. Taču, kā jau ierasts, līdz ar labo mēdz būt arī kādas mīnus zīmes. Arī šoreiz publiskajā telpā izskanēja neviena vien piezīme par Egijas mieru, pat smaidu runājot par savu nelaimi. Šeit vietā pieminēt, ka Egijas ikdiena saistās ar darbu samariešu apvienībā, kas palīdz cilvēkiem, kuri nonākuši grūtībās. Jā, es ikdienā redzu tik krasi atšķirīgus apstākļus, kādos cilvēki dzīvo, un es zinu, ka ar gaušanos nekas nenotiks, tāpēc es vienkārši eju pozitīvi uz priekšu. Ir nelaime, ir bēdas, bet dzīve turpinās. Pati tā kā nesekoju līdzi tiem komentāriem. Man draudzene sākumā teica, lai es, tā kā, vai es lasu. Man likās, ka man to negatīvo nevajag. Es vienreiz izlasīju, novēlēju jauku dienu visiem, kuriem nepatīk kaut kas manā attieksmē un turpinu dzīvot tālāk. Man ir mazliet žēl to cilvēku, kuri nevar varbūt saprast, ka cilvēki var priecāties arī bēdās. Jo kā uzsver Egija ir sadegusi manta, izpostīta gadiem koptā vieta, taču pats svarīgākais viņa un bērni ir palikuši dzīvi. Bērniem ir vieglāk dzīvot, ja mamma ir priecīga. Mēs izrunājuši esam visu, kas ir noticis, un viņi arī saprot, ka dzīve jau turpinās. Mēs zaudējām mantas, mēs zaudējām kaut kādu savu ierasto dzīvi, bet visu var labot. Galvenais, ka mēs esam veseli, mēs esam kopā un varam iet cauri tam visam. Kopā. Jāpiebilst, ka patreiz izpostītajā īpašumā strādā eksperti, lai konstatētu zaudējumus un precizētu aizdegšanās iemeslu, kas šobrīd izskan kā elektroinstalācijas bojājums. Tikmēr Egija ar bērniem iekārtojas savā jaunajā dzīvoklī. Paldies visiem cilvēkiem, kuri bija man blakus, gan tuvu, tieši, kas fiziski nesa mēbeles, visu nesa augšā, gan tiem, kas bija domās pat ārzemēs, visur, kur nu, cilvēki jūt līdzi. Un es esmu tiešām pateicīga un es esmu iemācījusies pieņemt palīdzību, kas bija visgrūtākais. Kausa Regija tieši pateicoties līdzcilvēkiem, krīze ir pārvarēta un patreiz ar visu nepieciešamo viņi ir nodrošināti. Sandra Zariņēlvis, Cāzers, RTV.